Vasara vienmēr nāk ar ceļu remontdarbiem, jo tas ir vienīgais laiks, kad iespējams Latvijā kvalitatīvi atjaunot ceļu segumu vai būvēt jaunus objektus. Tas savukārt neizbēgami izraisa zināmas neērtības autobraucējiem, tāpēc šorīt mēs runāsim par vietām un darbu veidiem, kas šovasar tiek veikti Latvijas ceļu tīklā. Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Lazdovskis mēs izvaicāsim gan par izmaiņām satiksmes organizācijā, gan satiksmes drošības uzlabojumiem, un arī par vietējo autoceļu remontiem. Labrīt! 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 Pirmā lieta, kā tiešām gan ziņo aģentūra Lete, gan arī Latvijas valsts ceļu mājaslapā lasām, tad no šodienas plānotas izmaiņas satiksmes organizācijā uz Bauskas šosejas A7, kur Ķekavas apaceļa un Bauskas šosejas divu līmeņu krustojuma izbūve notiek, precizējot, vai tas tiešām notiek ar šodienu un cik plaši, cik ilgi tad tur jārēķinās ar pārmaiņām satiksmē? Jā, tas ir plānots šais dienās, varbūt tehniski tas būs šodien rīt, bet jā, šīs izmaiņas ir plānotas, tas ir vairāk galā uz Bausku attiecīgi. Un kopumā jāsaka, Ķekavas apaceļš ir ambiciozākais un lielākais mūsu būvniecības objekts, un ceļu lietotājiem tur būs jārēķinās ar dažāda veida apgrūtinājumiem visu vasaras sezonu. Līdz oktobrī mēs plānojam atklāt šo ceļu satiksmei. Cik tu jau šobrīd tam laika grafikam skatoties līdzi, mēs esam pie izpildes tiešām tā kā rakstīts uz papīra līdz oktobrī? Šobrīd izskatās, ka darbi notiek plus mīnus saskaņā ar grafiku, un oktobrī ceļu ir paredzēts atklāt satiksmei. Pats esmu izbraucis arī to daļu, kas varbūt nav šobrīd redzama pārējiem lietotājiem. Jā, asfalta kārtas jau ir uzlietas, vismaz pamatkārtas. Tā kā jau ceļš ir ieguvis faktiski savu zīmējumu un apreses arī pārvadi tuvojas beigām, un ir lielākais izaicinājums vēl pārvads pār Rīgas apaceļu, kas ir A5 pārvads. Tas būs arī lielākais satiksmes pārvads, ko mēs esam izbūvējuši atjaunotās Latvijas vēsturē. Jūs sakat lielākais izaicinājums, vai tas ir kādā ziņā tehniski daudz sarežģītāks nekā viss tas, kas iepriekš ir paveikts? Jā, tas ir tehniski, šis objekts ir tehniski izaicinājumiem bagāts, tīri no ģeoloģijas viedokļa, tātad vieta ir pietiekami purvaina, liels skaits pārvadu, un arī jaunas tehnoloģijas, kas tiek ieviestas no mūsu partneriem Portugālē. Jā, starp citu man pašai arī tad neliela nianse iznāca doties ceļā uz Bausku. Tas bija brīvdienā, un arī brīvdienās tur strādāja, jo projām visa būvniecība notika. Tas nav tas, ko parasti redz mūsu būvprojektos. Tas ir privātās publiskās partnerības projekts, acīm redzot, nu tad mēs redzam, ka arī darba efektivitāte un kvalitātes latiņa laikam ir augstāk. Jā, faktiski šajā objektā darbi nav apstājušies arī ziemas mēnešos. Šeit mēs redzam tas, kādu efektu dod princips, ka šo objektu finansē bankas, aizdevēji, un aizdevēji noteikti grib panākt to, lai objekts ir pabeigts saulēcīgi. Vai valstī, finansējot savus projektus, ir kādi rīki, kādas sviras ietekmes, kā panākt līdzvērtīga efektivitāte, kā jūs uzskatāt? Es teiktu tā, ka mums kā valsts ceļiem realizējot šo projektu, tā ir milzīga pieredze, un noteikti ir lietas, ko mēs ņemsim no publiskās privātās partnerības projekta un adaptēsim arī savos līgumos. Varam sagaidīt ceļu uzturēšanu, piemēram, garantijas un vispārējais, tas ir gan par ceļu uzturēšanu, gan par tādu terminu kā pieejamības atskaitījumi. Ja ceļš nav pieejams kādas noteiktas dienas, noteiktu laiku, kā mēs atskaitam to samaksu, kas ir jāveic ceļu uzturētājiem, ceļu būvniekiem un tamlīdzīgi. Turpmākajos gados varam sagaidīt, ka valsts projektos arī, piemēram, būvniekus brīvdienās redzēsim? Domāju, ka jā, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka arī šai vasarā, lai būvnieki sezonā iekļautos un veiktu visus darbus saulēcīgi. Mēs redzēsim būvniekus gan brīvdienās, gan arī iespējams naktstundās. Nu, darbi ir plaši, tiešām ceļu tīkls ir liels Latvijā, pat sāpīgi liels, par ko mēs nevienreiz vien esam runājuši, cik nāks uzturēt kilometrus kopējos. Kas ir tie nozīmīgākie darbi, kam uzmanība tiek pievērsta šovasar? Tad kas ir fokus autoceļu atjaunošanā? Jā, fokus ir... Politiski fokus mums šajā sezonā ir valsts vietējie ceļi. Tas ir lielākais mūsu sāpju bērns, lielākā daļa no mūsu vēl nesakārtotajiem ceļu kilometriem. Līdz ar to liels fokus būs uz valsts vietējiem ceļiem ar mērķi nodrošināt pagastu centru savienojamību ar novadu centru pa ceļu ar Melno segumu.
piemēram, tāds pagastu centrs kā Ukri tiks savienots ar novada centru Dobelē pa ceļu ar Melnosaigumu. Šādi pagastu centri būs vairāki, bet, protams, lielākai daļai autovadītāji redzamākie būs tie būvdarbi, kas notiek uz valsts galvenajiem ceļiem, jo attiecīgi tur pārvietojas būtiski lielākā daļa Latvijas satiksmes, un tie būs A2, tātad posms no Sēnītes līdz Siguldai. Faktiski līdz ar šo darbu pabeigšanu viss autoceļa posms no Rīgas līdz Siguldai būs beidzot sakārtots. Tāpat A2 tālāk posmā starp Cēsīm un Bērskrogu arī 10 km garā posmā notiks būvdarbi. Tepat pie Rīgā noteikti ir jārēķinās ropažu iedzīvotājiem ar būvdarbu turpināšanu uz P4 ceļa Rīga ropažu. Tur ir jārēķinās ar aptuveni 40 minūšu ilgu braukšanas papildus laiku. Tāpat arī ir reģionālo ceļu tīklā mums tiks pabeigti darbi Madonas Gulbenes posmā uz P37. Tātad tie ir tādi lielākie darbi, kas tiks veikti un kas būs redzami lielai daļai autovadītāji. Nauda remontu darbiem un tās vajadzības, un jo īpaši asās un degošās vajadzības, kā jūs teiktu, kāds šobrīd ir samērojamība? Mēs kā ceļu pārvaldītāji vienmēr vēlētos izdarīt vairāk. Jo objektīvu vajadzību ir ļoti daudz, un es nerunāšu tikai, piemēram, par pašu ceļu sakārtošanu, kur attiecībās galvenajiem un reģionāliem ceļiem mēs esam pēdējos gados panākuši būtisku tiešām izrāvienu. Aizvien lielāku aktualitāti iegūst satiksmes drošība, arī prasa investīcijas jaunus risinājumus un mikromobilitātes risinājumi, kas ir veloceliņi, gājēju celiņi. Tātad arī tās ir aizvien lielākas vajadzības, ir sevišķi areālā ap lielām pilsētām. Arī tur mēs, arī šādos objektos mēs investēsim, lai sabalansētu visas šīs vajadzības. Un, piemēram, veloceliņu jomā es varētu teikt, ka tāds būtiskākais mūsu darbs šogad būs Liepāja Bernāta savienošana ar gājēju velosipēdistu cēliņu. Satiksmes drošības, ar citu vēl īsi to izvēršot, kāda ir tie izvērsumi, izpaudumi? Vai tās ir tad marķējumi, apmales, saliņas drošības? Un cik daudz tam visam paliek pāri pēc ceļu remonta? Jā, tie ir gan marķējumi, gan drošības saliņas, gan ceļu stabiņi, kas ziemas sezonā ir nolausti, ir jāatjauno. Mēs arī spriežam par to, ka tie ir jāliek biežāk, jo tas tumšā sezonas laikā ir būtiski uzlabo atstarojamību un ceļa redzamību, bet tie ir arī tādi lielāki satiksmes drošības uzlabošanas projekti, kā piemēram kreiso nobraukšanas joslu nepopulārs jāatzīst risinājums, bet nepieciešams, piemēram, kreiso nogriešanās joslu slēgšana, kur tas ir iespējams. Mēs arī strādājam pie divlīmeņa pārvadu izveides. Tā pašā Carnika Vādeža mēs plānojam savienot ar divlīmeņu pārvadu, lai beidzot tā konceptuāli atrisinātu tās problēmas, kas ir mums uz A1. Tā kā tā ir tāda virkne jautājumi, kuros tiek starēts vidējā ātruma radari. Tas viss ir jautājumi, kas saistīti ar satiksmes drošību. Jā, starp citu, vidējā ātruma radari, kad tad tie būs un masveidā? Vidējā ātruma radari masveidā parādīsies uz valsts ceļiem šī gada vasarā. Šobrīd notiek pirmā posma, kas ir jau uzstādīts attiecīgi testēšana un verificēšana, un mēs ceram, ka tiklīdz tas process tiks paveikts, tā nākamie posmi parādīsies pietiekami strauji. Pavisam īsti tāds sāpīgs jautājums ir arī tiltu stāvoklis. Kāda šobrīd ir situācija ar tiltiem? Valsts ceļu tīklā tiltu stāvoklis tiek monitorēts, un kopumā es teiktu, kad ir apmierināšs, sliktāka situācija ar pašvaldību tiltiem. Te ir arī savukārt apakšjautājums par sadarbību ar pašvaldībām. Gan tiltu, gan arī noteiktu vietējo ceļu posmu uzturēšanā. Kā šis jautājums ir virzījies? Jā, mēs ar pašvaldībām mēs sadarbojamies šeis ceļu inspekcijās. Mūsu speciālisti brauc palīdz pašvaldībām apsakot šos tiltus, jo tiltu speciālistu skaits ir pietiekami limitēts, un tās zināšanas ir pietiekami komplicētas. Tā kā tur mēs ar pašvaldībām sadarbojamies.